Turpināsim iepazīties ar programmēšanas valodu Scratch. Es esmu pieteicies sistēmā ar savu lietotāju vārdu Scratch izstrādātāja portālā scratch.edu. Atceramies šo adresi. Šī ir Scratch 2.0 versija. Viņā interneta palu programmā, man piemēram ir Mozilla Firefox, izskatās tāpat, kā izskatītu Scratch 2.0 beta versija instalēta datorā. Ja būtu instalēta Scratch 1.4 versija, tās izskats būtu šāds, mazliet vecāks interfejs, bet arī tajā var visu pamēģināt un saprast. Mazliet mazāk iespēju, bet mēs jau pirmajās programmiņās tās neizmantosim. Tās iespējas, kā teiksim, programma detektā kustību no webkameras, vai ir pieslēgta Arduino mikrokontrolierim, nu, tie ir vingrinājumi, ar kuriem sākt, droši vien nevajag. Mēs apskatīsim programmas logu. Tātad augšā ir izvēlņu josla. Šeit var spiest jauns projekts, saglabāt. Rediģēšanas skatā ir iespēja izvēlēties mazāka ekrāna izmēra. Ja ir planšeta dators 7 collu, piemēram, tad varbūt varētu derēt nu, šāds izskats. Mums ir optimāls ekrāna izmērs ekrāna filmēšanas laukumiņā 1024x768 punkti, un mēs lietosim Scratch standart skatu. Šeit ir iespēja gūt palīdzību par konkrēto bloku, tāpat arī šādi var gūt palīdzību par kādiem blokiem, uz kuriem es te uzklikšķināju, par to ir pastāstīts. Ja? Ja es te tā vispār paklikšķinos, tad mēs varam iegūt kopējo pamācību un palasīt tās instrukcijas, kas šeit atrodamas. Ir vērts brīvā brīdī to paskatīt, tas vienmēr nāk pa labu. Tātad šeit ir skatuve, jeb darbības laukums, kur programmiņu mēs pamēģināsim. Šeit ir komandu bloki sadalīti pa 10 grupām, katra savā krāsā. Tad ir cilne, otrā cilne iepriekš zīmēšanās, izskatiem un trešā cilne skaņām. Mēģināsim uztaisīt programmiņu, kurā kāds no gariņiem kustās, izdod skaņas, un mēs varam programmiņu palaist tādu. Noklusēti gariņš ir dzeltens zelta kaķītis, bet varbūt viņu var mainīt. Gariņu josla ir šeit lejā. Te pirmkārt jau ir informācija par gariņu, mēs viņu varam kaut kā nosaukt. Otra lietā te var pamanīt jauns gariņš. Četras iespējas. Pirmā ir visvienkāršākā – izvēlēties no bibliotēkas. Pārējās būtu uzzīmēt, importēt no faila vai no webkameras. Nu, ko varētu izvēlēties? Animals. O, dinozaurs. Lieliski. Paņemsim zaļo dinozauriņu. Zaļo dinozauriņu. Nu, varbūt šajā situācijā kaķi es varu vai nu paņemt nost vai nodzēst. Vai padarīt neredzamu. Tātad man tagad ir svarīgi, lai es būtu uzklišķinājis uz šī te pūķīša vai dinozauriņa, jo tam gariņam, kurš šeit aktīvs, veidosies programmiņam. Paņemsim komandu pārvietot 10 soļus. Nu, varbūt 14 soļus. Tād, kā tas būs? Es ar dubultu klikšķi pamēģinu, kā viņš pārvietosies, un atlikšu viņu atpakaļ vietā. Tad no skaņam paņemsim, nu, kad tur tā, ka viņš aiziet kaut kas atskan, paņemsim skaņu 3 stūris. Tā varētu būt ļoti interesanta skaņa. Tas vispār ir mūzikas instruments.
pamainīsim šīs skaņas parametru un liksim viņam kustēties atpakaļ. Pēc vienu sekundi ilgas pagaidīšanas. Tā, liksim kustēties atpakaļ uz sākuma stāvoklim. Ja mums bija plus 14, tad mīnus 14 būtu atpakaļ. Un tad viņš varētu teikt, nu labi, nevis mjau, bet pop, tiek piedāvāts šim gariņam. Kaķim šeit bija piedāvāts teikt mjau. Katram gariņam ir kāda noklusētā spraita izstrādātā ir paredzētā skaņa. Un no vadības, jeb kontroles rīkiem, uztaisīsim ciklu, ka šis pasākums atkārtojās, nu, trīs reizes, teiksim. Mēs varam pamēģināt. Tā, viņš kustējās. Es ar dubultu klišķi šeit viņu pakustināju. Tomēr tādā veidā programmu var palaist, šeit klišķinot uz koda bloka. Tad, ja tas kods ir pieejams, lietotājam būtu vajadzīgs, nu, palaist kaut kā, nu, ērtāk kodu neskatoties. Ja tam ir paredzēts, piemēram, kad nospies zaļais karogs, šis. Lūk, man šķiet, ka te kaut kā tās skaņas pārāk ātri notiek. Uzliksim vēl vienas sekundes pagaidīšanu te iekšā. Un tad tās skaņas notiks secīgāk un man šķiet varētu būt saprotamāka tā darbība. O! Nu, ir ja ne labāk, tad vismaz savādāk. Un beigās mēs varētu vēl izmantot kādu izskata maiņu, mainīt krāsu. Viņš varbūt varētu mainīt krāsu virpuļu pikseļot, lai viņš maina krāsu beigās. Ja? Tā, ka viņš iziet. Kā tas būs? Viens, divi, ciklis, trešo reizi. O, viņš palika citā krāsā. Tā, šeit ir jāpaeksperimentē. Tas krāsa efekts par ciklu nosacītām vienībām. Te acīm redzot ir jāpaeksperimentē. Nu, mums zaļais pūķītis kļuva vēl zaļāks. Lūk, mēs esam izdarījuši nelielu programmiņu. Mēs viņai noklusēto Antitlet 9 nosaukumu varam nomainīt uz demo 1 piemēram un saglabāt. Kopīgo es nespiedīšu, jo nav šī programmiņa tik diža, lai es tagad internetā viņu visiem darītu redzamu un ar viņu lielītos. Nu, kādu sarežģītāku, garāku, interesantāku tiešām varētu arī publiskot visai Scratch kopienai, bet šī ir interesantā kā pirmais mēģinājums. Stāstiņu stāstīja docents Imants Garbāns, nākamajā video turpināsim.